Re, viss ēters ir te! Ikdienu 5-6 mazuļiem, kuru ģimenes vēršas bērnu slimnīcas uzņemšanā ar ekspres testu, atklāja RSV jeb respirātori sincitiālo vīrusu. Katru nedēļu vismaz viens mazulis tādēļ nonāk reanimācijā, pieslēgts pie skābekļa aparāta. Vīruss, kas pieaugušajiem un lielai daļai bērnu norit kā vienkāršas iesnas vai klepus, īpaši bīstams ir zīdainīšiem. Plašāk stāstāja Kinca. Divus mēnešus vecā Gabriela atkal var elpot pati, taču blakus gultiņai stāv inhalācijas sistēma, ko regulāri izmanto. Meitenīti šurpus bērnu slimnīcu atveda neatliekamās palīdzības brigāde. Pirmais, ka tas klaps jau šausmīgais. Nekas, divas, trīs dienas tas ir normāli, bet tad, kad tu saproti, ka tu bērnam dod jau pudelīti ēst un kad viņai sitās alpas ir, ka bērns jau zils paliek gandrīz, un tad tu saproti, ka tur ir jāsals medicīniskā palīdzība. Māma tikko bija lasījusi rakstu par šo vīrusu. Pieļauj, ka no bērnu dārza to atnesa 5-gadīgā māsa. Es sazvanījos ar audzinātājs, un viņa teica, jā, tas ir vecāka lielākā kļūda. Slimi bērni puņķi, aizved nekas traks, tās ir tikai iesnas. Respiratori sincitiālais vīrus nav nekas jauns, tas raksturīgs ziemai. Šogad gan tas uzvedas dīvaini, pirmie gadījumi atklāti jau augustā. Pat laban vīrus izplatās ļoti strauji un ir īpaši bīstams priekšlaikus dzimušiem bērniem, mazuļiem ar slimu sirsniņu un zīdaiņiem. Nav pasargāts neviens. Un tas ir šausmīgi, jo daktori teica, nebūtu es pamanījusi, sapratusi, var arī beigties ar šo vīrusu letālu, viņu uzreiz pateica. To apliecina arī ārste. Katru nedēļu kāds bērns ar šo vīrusu nonāk intensīvās terapijas nodaļā. Katru nedēļu ir pa pacientam, kuram ir nepieciešams papildus augsts plūsmas skābekļa padeva vai arī intubācija. Jā. Šis vīrus ir alpceļa infekcija, kas izplatās gaisa pilienu veidā un raksturīgi ir tieši maziem bērniem, īpaši līdz gada un divu gadu vecumam, bet ar vissmagāko noriti tieši zīdaiņiem. Vīrus var noritēt viegli, ir piesmukusi balss, sāp kaklas iesnas. Tā slimo lielākie bērni un pieaugušie. Arī mazam bērnam nevienmēr var būt augsta temperatūra, bet būs savs lēkņveidīgs klepus. Īpaši kritisks ir 3.-5. Slimības diena, kad var attīstīties arī apgrūtināta elpošana, ko redz kā ātru elpošanu, kad cilājās varbūt vēders, krūtiņas un arī parādās pat dzirdama sēcoša skaņa, ko pat var dzirdēt pa gabalu. Ja bērnam arī viņš kļūst miegains vai atsakās ēst, dzert, tās būtu visas tās pazīmes, kas norāda, ka slimība tiešām iet smagāku gaitu un ir arī obligāti nepieciešama ārsta apskata. Tā kā pat laban plosās arī citi elpceļu vīrusi, bērnu slimnīcā plaušu nodaļa ir pārpildīta un mazie pacienti izvietoti vēl divās citās. Ārsti lūdz slimus bērnus uz skolu un dārziņu nelaist, ļaujot vīrusu mājās izslimot pašam un galvenais neaplipināt citus. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.